Esiet sveicināti. Šodien biju Lietuviešu biedrības organizētajā pasākumā Daugavpils universitātē. Tas tika organizēts par godu Lietuviešu sabiedrības darbinieka Joza Tumas Vaižganta 150. Jubilejai. Un tas, ko tur dzirdēju, lika man aizdomāties par to, kas gan Latvijā un Lietuvā vēsturē bijis līdzīgs atmodas laikos un kas tomēr atšķirīgs. Laikam jau jāsāk ar to, ka Lietuviešu atmodas sākās nedaudz vēlāk nekā latviešu. Tas ir galvenokārt dēļ tā, ka Lietuvā bija ieviests lietuviešu drukas aizliegums, sakarā ar to, ka pie viņiem bija notikuši vairākas sacelšanās reizes pret cara varu. Un tādēļ līdzīgi tāpat kā Latvijas Latgales reģionā, arī Lietuvā vismaz oficiāli nedrīkstēja būt izdota ar latiņu druku neviena grāmata lietuviešu valodā, tāpat kā Latgalē latgaliešu izloksnē. Tātad bija daudzi cilvēki, kas pārkāpa šo noteikumu. Viens no cilvēkiem, kas vairāk darbojās, lai apgādāt lietuviešus ar rakstisko vārdu, bija jau pieminētās Joss Tumas Vaižgants. Viņš bija vairāku avīžu redaktors un arī rakstu veidotājs šiem avīzēm, kā arī rakstīja vairākas grāmatas. Pats viņš dažādu iemeslu dēļ bieži mainīja savu dzīves vietu, jo viņam bija bieži problēmas ar vietējo garīdzniecību, kas bija pārsvarā poļu izcelsmes. Arī poļiem neīpaši patika, ka lietuvieši attīstīja savu rakstību, savu valodu. Varbūt tas bija padaļai līdzīgi kā ar vāciešiem Latvijā, bet es domāju, ka Lietuvā tas bija izteiktāk un asāk, jo bija daudz vācieši, kas beigās jau nemaz neiestājās tik ļoti pretī pret latviešu izglītošanu, latviešu valodas attīstību. Lietuvā tas bija mazliet savādāk. Un tad Joss Tumas Vaižgants, viņš vienu brīdi nokļuva netālu pavisam no robežas starp Lietuvas daļu, kas bija zem Krievijas impērijas, un Lietuvas daļu, kas bija zem Vācijas, tā saucamo mazo Lietuvu. Jo tā tiešām bija pēcam maz daļu no mūsdienu Lietuvas, tā pati rietumu daļa pie jūras. Un šajā daļā nedarbojās drukas aizliegums. Tātad bija iespējams iespiest, cik vien vēlējās, dažus tekstus lietuviski. Un tas arī tika darīts. Lai to nogādātu uz Lietuvas daļu, tika organizēts īpaši tā saucamo grāmatnešu tīkls, kas ar daudz ko riskējot pārnes šīs grāmatas kontrabandas ceļā pār robežai. Par to draudēja sots, arī piemēram Vaižganta ģimenes locekļi viņa brāli noķēra vienreiz, kad viņš centās pārnest nelegālu literatūru un apcietināja uz 3 gadiem, pēc tam vēl izsūtījumu uz 1 gadu. Tātad tas darbojās tā, ka cilvēki vēl būdami parastajā Lietuvas teritorijā iespieda savu noteikto tekstu, un tad nosūtīja to uz mazo Lietuvu, un tur jau pēc drukāšanas veda to atpakaļ. Saka, ka tādā veidā pār robežai tika pārvesti vairāk nekā 2 miljoni rakstiskie darbi. Ir liels apjoms, tā ka, lai gan Lietuva tika diezgan stipri ierobežota, savas atmodas sākumā zināmā mērā tas vienalga notika, lai gan saistot ar Latviju lēnāk un nedaudz vēlāk. Tā līdzīgi kā Latgalē, lai gan Latgalē tas bija vēl ierobežotāk nekā Lietuvas teritorijā, jo tur patiesībā grūti izskaidrojumu iemeslu dēļ neradās tāda sadarbība ar pārnovaļas latviešiem, jo Lietuvā vismaz bija vieta, kur tomēr tika legāli iespiesta šie raksti, tad Latgalē tā nebija. Tas viss tika, varbūt vairāk dājas pat rakstīts ar roku, kas ir tiešām grūts izdevums. Interesanti arī tas, ka daudzi lietuvieši, ieskaitot arī Vaižgantu, savu izglītību ieguva padaļai vismaz Latvijā. Minētais Vaižgants mācījās Daugavpils reālģimnāzijā, pavadīja vairākus gadus, un tā arī bija pirmā vieta, kur viņš saskārās ar aizliegto literatūru. Tā gan viņa gadījumā sākumā bija sociāls literatūra, ar ko viņš pats vēlāk nemaz neaizrāvās, bet tas bija kaut kas tāds, kas viņam pirmo reizi droši vien pavēra ieskatu uz to, kas tikā bija aizliegts no augšas. Tāpat viņš tur nokļuva arī pie pašas pirmās lietuviešu avīzes, ko sauca Aušra, jeb Ausma. Tā bija tik izdota aptuveni 20 gadus vēlāk nekā Rišāņa Valdemāra izdotās Pēterburgas avīzes. Tā bija samārā īsa mūža, bet tas tomēr bija pirmais solis uz
lietuviešu laikrakstiem. Vēlāk daudz citu laikrakstu darbībā savu roku pielika arī Vaižgants. Viņš pielījās vismaz 9 laikrakstu izdošanā, rediģēšanā, jo viņš bija spējīgs uzkrāt lielu informācijas daudzumu. Un, lai gan bija mācītājs, tad viņš neizrāvās tikai ar garīdznieciskiem tekstiem, bet arī ar zinātni, ar vēsturi, ar dažādiem kultūras jautājumiem, tautas garamantām. Es domāju, ka te tad arī iezīmēja šīs galvenās atšķirības starp Latvijas un Lietuvas atmodu. Pirmkārt, tā notika nedaudz vēlāk un apspiestākos apstākļos, un atšķirībā no Latvijas tajā liela loma bija tieši garīdzniekiem. Mācītāji bija tie, kas tiešām viena no retiem cilvēkiem, kas tiešām apguva rakstīt prasmi sākumā. Tie tad arī bija tie, kas bija rakstīts kā vārda izplatītāji, tātad pirmie, kas nodarbojās ar cilvēku izglītošanu. Tieši iemesla dēļ, manuprāt, Lietuva arī ir kristietīgāka valsts nekā Latvija, ja neskaita Latgales reģionu. Manuprāt, savā ziņā ir ļoti līdzīgs Lietuvai. Varbūt, ja skatāmies uz Lietuvu, tad varam redzēt arī to, kas savā ziņā varēs sanākt arī no Latgales, būt ja tā būtu gājis nedaudz sādāku vēlāko attīstības stadiju. Varbūt var sanākt aizdomāties par to, kādēļ, lai gan Latvija it kā bija ātrāk sākusi attīstīties, kāpēc tieši Lietuvā neatkarība tika pasludināta ātrāk nekā Latvijā, bet es domāju, tam ir nedaudz savādāks izskaidrojums, jo būtībā Pirmā pasaules kara karadarbība tomēr daudz izteiktāk notika Latvijas teritorijā. Lietuvā tas it kā nokļuva ātrāk, bet karaspēks pavisam ātri pārgāja pāri Lietuvas teritorijai un tikai vēlāk uz daudz ilgāku laiku aizkavējās Latvijā, līdz ar to nesdams gan lielākus postījumus, gan arī aizkavēdams dādus brīvos procesus, kurus cilvēki varēja veikt, lai sagatavotos šādai neatkarības pasludināšanai. Lai gan Lietuvas valsts tika pasludināta ātrāka, es domāju, ka tai vēlāk tomēr bija lielākas problēmas nekā Latvijai, jo atšķirībā no Latvijas Lietuvai bija vēl viens papildus lielāks ienaidnieks kā Polija, jo sanāca, ka neilgi pēc neatkarības atgūšanas jau, manuprāt, nepilna gada laikā Lietuvas galvaspilsēta tika atņemta Lietuvai, jo tajā ienāca Poļi un uzskatīja, ka tai būtu jābūt Polijas pilsētai. Tādēļ pavisam ātri Lietuva zaudēja savu galveno pilsētu, un pēc tam vēl vēlāk, kad Adolf Hitlers nāca pie varas, viņi zaudēja savu trešo labāko pilsētu Klaipēdu, tad palika tikai Kauņa. Arī man liek domāt, ka kurā gadījumā vismaz līdz otrā pasaules kara beigām Latvija tomēr bija daudz pozitīvākā stāvoklī nekā Lietuva, tikai komunisma laikā esam kaut kā pamazām iepalikuši no Lietuvas, jo viņi ir gan lielāki cilvēku ziņā, gan viņam ir vairāk lielā uzņēmumu. Interesanti tas, ka lielākā daļa no bagātākiem cilvēkiem Baltijā ir tieši no Lietuvas, lai gan es teiktu, ka vidējais ienākuma līmenis Lietuvā varbūt pat ir nedaudz zemāks nekā Latvijā. Droši vien izskatāms ar to, ka tur ir lielāka šī noslāņošanās bagātajos un nabagajos. Jā, es tieši tā domāju, jo manuprāt, lai gan mēs jau, protams, bieži sūdzamies par situāciju Latvijā, bet Lietuvā nepat arī tie pašā Igaunijā arī tā situācija nav nemaz tik spoža. Jo bieži tie labie rādītāji parādās tikai tādēļ, ka tiek ņemt kopā viss, gan pozitīvākie, gan negatīvākie piemēri, un vidējais it kā sanāk varbūt nedaudz lielāks. Tādēļ es tomēr ieteiktu latviešiem skatīties pagātnē uz tā, ka mēs neesam bijuši laiku tie pastarīši, tā teikt. Ir bijuši laiku, ka mums ir gaisa labāk, un es domāju, ka mēs varam atgriezt šos laikus. Un, lai to darītu, varam pastīties uz šo agrāko Lietuvas pieredzi, kad viņi it kā bija vairāk atpalikuši, gan no mums, gan no igauņiem, bet beigās tomēr sasparojās un spanāca mūs. Varētu jautāt, kā viņi to paveica, un manuprāt, pirmais un viens no galvenajiem iemesliem tas, ka viņi tiešām šajā grūtību brīdī spēja labāk sadarboties. Piemēram, šis pats jau sākumā minētais Vaižgantas, viņš bieži organizēja labdarības pasākumus, lai savāktu līdzekļus kopīgiem labumam, piemēram, skolu atvēršanai lietuviešiem, pašai literatūras izdošanai, preses izdošanai. Un tieši tā jau izglītība ir viens no pirmajiem, ar ko būtu jāsāk. Vienmēr būtu jāspēj atrast jaunākās laikmeta dvēsmas, kas tiešām spēj piedāvāt ko jaunu. Tad visu spēku pielietot, lai tiešām uz to virzītos, izvēloties kādu konkrētu virzienu, arī skatoties šo pašu
vaidžinta piemēru, mēs kā svarīgi ir izvēlēties tā saucamo vidusceļu, nebūt tādam, kas galēji pietuvās pie vienas puses vai pie otras puses. Jo, teiksim, šajā pašā piemērā Vaižgants bija mācītājs, bet viņš nedarbojās kristiešu demokrātu kustībā, kas bija, tā teikt, galējais konservatoru spārns, kurš varbūt vairāk nekā citi katījās atpakaļ pagātnē un viss centās saistīt ar katoļu dogmām, bet tajā pašā laikā viņš nepieslējās arī pie otras galības, kas bija sociālisti, kas vēlējās izveidot pēc tam savādāku ekonomikas modeli. Manuprāt, latviešiem bija vairāk raksturīgs, ka pieslēdzāmies kādai no radikālākajām pusēm, vai tas būtu bijis kā pie sarkanajiem strelniekiem komunisti, vai arī otrādi. Mums varbūt nebija tādu radikālo garīdznieku, bet varbūt aizgāja pie kāda radikālāka nacionālisma, kurš arī, ja tiek pārāk daudz izmantots, var radīt problēmas. Tad galvenais būtu atrast šo zelta vidusceļu, lai neietu, lai no lāča bēgot neieskrietu vilkam nagos, kā saka mūsu teiciens sakāmvārds senais. Nezinu gan cik senais, bet man patīk domā, ka tas ir sens sakāmvārds. Nu ko, tātad šo pārdomu trīs galvenās atziņas jāturās kopā, jāizglītojās un nekrist galībās. To tad arī visiem novēlu. Paldies par uzmanību un līdz nākamajai reizei.